Re! Viss ēters ir te! Atbalstīta divu filmu uzņemšana un 11 projekti uz rezervistu soliņa. Tādu situācijas apkopojumu sniedz Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra, kas kopš marta koordinē valsts atbalsta programmu ārvalstu filmu uzņemšanai Latvijā. Līdz šim noslēgušies divi projektu konkursi un aģentūrai drīzumā būs jāmēģina pārliecināt politiķi, ka viena eiro investīcija mūsu ekonomikā spēs atgriezt četrus. Un šobrīd 11 projektiem pietrūkst 3,5 miljoni eiro, lai viņi varētu vēl šogad paspēt filmēt. Mēs kopā ar ekonomikas ministriju virzīsimies uz ministru kabinetu lūgt piešķirt to papildus finansējumu, lai tie projekti filmētos šogad un lai viņi izvēlētos to Latviju, jo viņi jau šogad paspēs to nofilmēt. Un mēs jau šogad redzēsim, kā viņi ir nomaksājuši nodokļus atpakaļ mūsu valsts budžetā. Starp 11 projektiem, kas uz rezervistu soliņa vēl gaida uz mūsu valdības labvēlību, ir Latvijas un Nīderlandes kopražojums filma Grāmata par visu. Plāna B, ko darīt, ja finansējumu no valsts nesaņēms, producentiem pagaidām nav. Tā nav tikai kultūras subsīdija, tas ir līdzfinansējums, respektīvi producenti atbrauc šeit. Ārvalsts producenti atstāja šo konkrēto finansējumu, no kura viņi pēc tam saņem atpakaļ procentu. Un tā ir ļoti izplatīta prakse pasaulē. Un es domāju, tas ir brīnišķīgs veids tieši tam, kā celt valsts prestižu. Jau vairākas nedēļas Rīgas kinostudijas paviljonos rit filmas Grāmata par visu uzņemšana, un laukumā skan vismaz 5 valodas. Kā stāsta filmas režisore, sākotnējā iecere esot bijusi veidot sadarbību ar Vāciju un Austrāliju. Studijas šeit, Latvijā, ir patiešām labas, tāpēc mēs izvēlējāmies filmu daļai uzņemt Latvijā. Un otrs, šeit ir ļoti jauki cilvēki, kuri nebaidās no smaga darba. Mēs saprotam, ka šis temats varētu būt saistošs arī Latvijai. Domāju, ka mums ir izveidojusies laba sadarbība. Pēc Latvijas kinoproducentu asociācijas prezidentes teiktā, interesi filmēt Latvijā galvenokārt izrāda kinostudijas no vecās Eiropas valstīm un Skandināvijas. Turklāt pieprasījums pēc filmēšanas Latvijā tikai pieauga. Īstenībā jau pirms paša kovada bija tāds pieaugošs pieprasījums par iespēju šeit filmēt, bet tad Kovids nedaudz iztraucēja, kamēr mēs adaptējāmies, kā mums strādāt, kādus 3-4 mēnešus. Tad, nu, atsākot, pēc tam atkal tā interese ir atgriezusies un patiesībā viņa arī pieauga ar katru gadu. Iepriekš konkursus valsts atbalsta programmai ārvalstu filmu uzņemšanai Latvijā organizēja Nacionālais kinocentrs, kas uzskata, ka kvalitatīvus secinājumus par to, kā ar šo darbu sekmējas Latvijas Investīciju attīstības aģentūrai, varēs izdarīt ne agrāk kā gada beigās. Tas iemesls, kāpēc tas tika mainīts, tas, ka mēs šo gadu laikā kopš programma tika uzsākta, pareizi atceros, tas ir no 2013. Gada. Tas pieteikumu skaits pēdējos gados ļoti stipri auga. Un mēs saskārāmies ar to, ka mums ir grūtības pamatot šīs programmas finansējumu palielinājumu nepieciešamību, jo kinocentrs netiek uztverts, protams, kā investīcija piesaistas institūcija. Unikālas filmēšanas vietas, vēsturiskā arhitektūra un spēcīgi vietējie mākslinieki ir tas, ar ko Latvija var būt konkurētspējīga Eiropas līmenī. Varam iesaistīties kā minimums cīņā Eiropas līmenī par to, ka pie mums gribētos, lai filmē tādas pašas filmas, kā bija Igaunijā pirms pāris gaviem tas Tenent vai protams, Lietuvā HBO seriāls Černobiļa. Un mēs redzam arī Latvijā, ir šī aizmetņa pie mums jau filmē seriāla Sisi, kas ir ar līdzvērtīgu auditoriju, bet mēs gribam vēl vairāk tāda kalibra projektus. Zane Brikmane, Edgars Bīte, Latvijas televīzija.